ActivePanel interaktīvajos ekrānos ir iebūvēti tādi noderīgi sīkrīki kā pulkstenis un laimes rats. Pulksteni var atvērt spiežot uz pogas ar pulksteņa ikonu izvēlnē. Pieskaroties pogai ar zobratu, ir iespējams mainīt dažādas pulksteņa iestatījumus, piemēram, vai satēlosies kā analogais vai digitālais pulkstenis. Ja nepieciešams, uz ekrānu var attēlot vairākus pulksteņus spiežot uz plusu. Pastāv iespēja pulksteni nomainīt uz hronometru vai taimeri. Taimerī var iestatīt kādu no norādītajiem atskaitāmo minūšu daudzumiem taimera augšgalā vai arī uzstādot jebkādu laika daudzumu lietojot bultiņus uz taimeru. Ja ekrānā nepieciešams rādīt arī ko citu, ne tikai pulksteņus, tad spiežam pogu ar bultiņām, lai pulksteņi kļūtu par peldošiem rīkiem, kuriem iespējams mainīt novietojumu. Pulksteņus var aizvērt, spiežot uz X. Otrs rīks ir laimes rats, kurš atrodams blakus pulksteņa rīkam. Laimes rats ļauj pēc nejaušības principa izvēlēties piemēram krāsas, ciparus vai cilvēku vārdus. Iespējams izveidot jaunu sarakstu, aizpildot laukus un spiežot saglabāt. Saraksts iespējams rediģēt vai noņemt, spiežot uz pildspalvas blakus sarakstam. Laimes ratam var mainīt arī iestatījumus, pieskaroties zobratu pogai. Šeit var izvēlēties, piemēram, katru variantu atlasīt tikai vienu reizi. Lai laimes ratu iegrieztu, to jāpavelk pulksteņa rādītāja virzienā.